Mēs ķeramies klāt informāciju tehnoloģijām, jeb tās tiek saukts arī par informāciju un komunikāciju tehnoloģijām, IKT. Milzīga nozara, kas Latvijā arī uzņem apgriezienus gan šeit iekšējā tirgu, gan arī eksportā. Es domāju, ka kompānijas nosaukums Mikrotik ir zināms lielākā daļa Latvijas sabiedrības. Mēs runāsim par tādu tēmu, proti hakers bunkurā vai sausiņš birojā. Ko īsti dara IT speciālisti, informāciju tehnoloģiju speciālisti. Viena no pieprasītākajām profesijām gan Latvijā, gan arī pasaulē šobrīd. To mēs varam novērot arī, teiksim, Baltkrievijas un Latvijas kontekstā, ka tik daudzas valsts pēkšņi uzreiz vēlās Baltkrievijas speciālisti, lai viņi brauc strādāt viņu valstīs, jo viņi ir augstas raudzes spečuki. Arvien biežāk dzirdam, ka nākotnē būs nepieciešami gudri cilvēki, kuri pārvalda ierīces, darbinieku saistāšot roboti un mākslīgais intelekts. Tajā pašā laikā par IT speciālistiem ir dzirdēti arī dažādi mīti, stereotipi un tā tālāk. Ka šī ir tikai puišu nodarbošanās un ka tie ir tādi sausiņi, kas tiešām sēž birojā, tāpēc arī mēs šo tēzi izvēlējāmies. Kāda tad ir IT speciālista ikdiena? To šodien mums stāstīs LLU, Informācijas tehnoloģiju fakultātes dekāns Gatis Vītols. Gati, esi sveicināts! Labdien, sveiki visi! Jā, Gati, nu, kompliments kā vīrietis vietim, pēc sausiņa tu galīgi neizskaties. Jā. Paldies. Absolūti. Tad pēc hakeriem. Zini, vairāk es teiktu, ka pēc hakeru. Klaugat, ja mēs runājam par šo te IKT nozari, tad šobrīd es varētu teikt, ka ir pļaujas un ziedu laiks šai milzīgai sfērai. Gan Latvijā, gan pasaulē. Vai es kļūdos, vai es nekļūdos? Ir pilnīgi pļaujas laiks ziemas vidū. Jo īpaši, bet visā šajā laikā e-komercija, attālinātā komunikācija, viss atbalsts, nu, tur miljoni grozās, un ja mēs paskatāmies pasaules bagātāko cilvēku sarakstu, mēs augšgalā redzēsim Amazon, pēc tam mēs redzēsim Elon Musk kaut kur, nu, tagad viņš pirmajā mēs redzēsim vietā. Microsoft un tā tālāk. Jā, neapšaubām. Nu, kā saka IT speciālisti un datoru vīri un dāmas, tad mātes plati vajag formatēt, kamēr viņa ir karsta. Tieši tāpēc es tev dodu vārdu ar tavu prezentāciju. Gat, lūdzu. Jā, paldies. Tad, nu jā, tēma hakers bunkurā vai sausiņš birojā, tad provokatīva tēma, bet nu skaidrs, ka atbildi ir hakers bunkurā, jo nu, ja mēs paskatāmies HP, Amazons, Apples, Google, visi šīs tas kompānijas, viņi pirmsākumi ir meklējumi garažās. Jā, garažās, kaut kādos bunkuros, pagrīdē, tur, kur viņas dibina, un tā viņas arī auga, bet kļūstot par pasaules lielākajām kompānijām, korporācijām. Bet par ko mēs šodien runāsim, un tas nebūs tikai par mani, bet es gribēju pirms tam pastāstīt īsi par sevi, un īsi būs, es mācu kā glabā datus, es esmu profesors universitātē, kas saistīts ar IT lietām, galvenokārt datu glabāšana, datu bāzes, šīs te datu vadības lietas. Nu, lūk, par karjeras izvēlu mēs dzirdējām karjeras konsultantu profesijas nianses un citu profesiju. Parasti ir tā, ka, nu, mums, kad mums jāizvēlās, ko mēs darīsim, tad tipiski ir tādi divi liela virziena, un es esmu produkts, man liekas, tam vienam no virzieniem, kad man draugs teica, ejam studēt mēbeļu galvniecību, un es aizgāju studēt mēbeļu galvniecību, bet pēc 4 gadiem tehnikumā studēt mēbeļu galvniecību, sapratu, ka es gribu studēt IT, un mainīju karjeru principā, pēc būtības. Bet, ja mēs paskatāmies, kur, pēc kā mēs vadīsimies, mēs varam, protams, klausīt draugus, mammu, tēti, mēs varam, nezinu, sociālos tīklus pētīt, ko iesaka. Bet mēs varam arī pastīties datus, vai, nu, ko es domāju, skaidru redzēju, un es domāju, nu, saklausīt, ko mēs īsti gribam. Ja tu gribi ar mērniecību nodarboties, un tad jāatrat, tas ir vienalga, vai tā nauda vai grozās, vai negrozās, vai darba būs, vai nebūs, bet ja tu tevi ļoti gribi, tad vajadzētu darīt to. Bet, ja mēs paskatāmies uz datiem, tad mēs redzam, ka pēc Eiropas komisijas prognozēm, tad Latvija tiešām būs Eiropā viens no lielākiem IT tirgiem, jeb šo izaugsmu uz IT tirgiem, un ir tāds EU skills panorāma, es domāju, ka jebkuram, kas grib izvēlēties nākotnes profesiju, dar pastīties šos te prognozes 30. Gadu, jo tas būs tad, kad drīzāk kāds apsolvēs
klausītājiem, skatītājiem augstskolas, vai tehnikums vai vidusskolas. Mēs redzam, ka Latvijai ir tiešām 50% izaugsme šajā te ICT services sadaļā. Ja mēs paskatāmies uz citiem datiem Latvijā, burtiski katru gadu pieaug uzņēmumu skaits, kas tieši strādā ar IT. Tagad patreiz ir jau tu 7000, nu jau pār 7000, un visā pasaulē ir vairāk kā 3 miljoni iztrūkums. Un es domāju, ka patreiz pandēmija ievieš vēl papildus pieprasījumu pēc IT speciālistiem. Tā kā tur tiešām ir liela izaugsme un liels pieprasījums. Ja mēs paskatāmies, ko Latvija dara, tad mums ir ļoti daudz IT kompānijas, ir dažādi iemesli, kāpēc, un tur gar jāstāst, bet viens no tiem ir salīdzinoši, teiksim tā, pieejams darba spēks, pieejams samaksu, jā, un dažādas infrastruktūras lietas, tajā skaitā mums ir ātras internets un citi faktori. Nu, un līdz ar to, tas viss beidzās ar to, ka papildus mūsu trumpju precēm koka eksportam, mums ir IT paklapojumi kļuvuši kā top 3 eksporta prece, ko mēs pārdodam citām valstīm, un tas nav noslēpums, ka praktiski lielākā daļa kompānijas pašas sev neražo, bet ražojam mēs citām valstīm Eiropā, pasaulē, ja mēs programējam, radam risinājumus dažādām tiešām pasaules valstīm. Nu, tagad par mītu, par nozari. Nu, klasiski ir tā, ka mēs iedomājamies IT, ai, datori, jā, tiešām tas sausiņš birojā vai hakeris, jā, kaut kur bunkurā, pagrabā, bet ir vairāk vēl mīti un lietas, kas parasti tā kā radīja jautājumus, vai es gribu studēt šo, vai es gribu mācīties, vai es gribu būvēt karjeru IT, un ja man nepatīk matemātika, tad IT nav man. Un tas ir klasisks mīts, IT nav matemātika. Matemātiku var atsevišķi studēt, mācīties, ir atsevišķas programmas, kas ir veltītas tam. Bet IT ir galvenokārt tie akcenti tiek likt uz loģisko domāšanu. Patiesībā radošums ir ļoti svarīga lieta. Klasificēšanas iespējas, nu, ka mēs mākam sakārtot tos dabīgos procesus, šo inženierisko domāšanu, kā lietas strādāt, kā es varētu to būvēt, un kā tas izskatīties, un kā es varētu to testēt. Tā kā tas nav saistīts tikai vienīgi ar matemātiku. Matemātika ir viens no priekšmetiem, kas ir jāvācās studēt IT, tikpat labi, kā studēt inženierzinātu, būvniecību un daži daudz citas nozares. Nozarei strādā tikai vīrieši, īstenībā tas mīns ir daļai pareizs, bet tikai vīrieši tas nav pareizs, jo ir vairāk kā 25% no visas IT tirgus ir sievietes, kas strādā, tad meitenes arī izvēlā šo te profesiju, un ja mēs paskatāmies Yahoo CEO, YouTube CEO, HP un citi ir tieši dāmas. Jā, un ja mēs paskatāmies arī kaut vai mūsu absolventus Latvijā, tad mēs redzam, ka valsts ieņem dienas tā IT daļas direktora vietniece vai pie IF apdrošināšanā, jā, tad quality assurance ir tieši meitenes. Tā kā tas mīts arī daļai ir apgāsts. Tad visu laiku jāsaž pie datora birojā, nu nav tā, patiesībā ir atkarībā, kuru tu apakšu virzienu izvēlies. Un ja mums karjeras dienu moto bija iepazīst vairāk kā 20 profesijas, patiesībā visas tās 20 profesijas varētu būt zemai IT virzienu, kuros tu var tā kā iet, tu var iet pa grafiku, tu var iet pa testēšanu, tu var iet programmētājs tīrbūt, tu var iet par dizainu lietām, ja? Saskarnas. Un atkarībā no tā, ko tu izvēlies, tev varēja būt darbs vainu tieši birojā pie datora, vainu tikpat labi visu laiku pārvietojoties, nu, patreiz varētu tas būt Zoom konferences kā projektu vadītājs, komunicējot un formējot, kādas produktus tad nepieciešams izstrādāt. Nu, daži paraugi, kādi izskatās biroja IT kompānijas, lai mēs neiedomājamies tiešām, ka tas kaut kā pagrabā slēgts telpas ar dienas gaismas lampām. Tas ir testdevlapu birojas, tā ir viena no lielām IT testēšanas kompānijām Latvijā, kas testē Skype, kas testē vairāk citas startautiskas risinājumus. Viņi diezgan ātri aug, jā, diezgan daudz ar mobilo testēšanu nodarbojās. Vai no Accenture Latvijā, jā, pieņemsim birojas, tāds open space stila birojas, Citico ir birojas, kas tur ir Star Wars tēmā noformēts.
Nu, IT kompānijas, viņas diezgan radošas, ja citas ir tādas, kurās ieej un birojos, viņi saka, mēs kurpus iekšā nevalkājam, mēs zeķēts taigām. Vai citos pieejas tā PlayStation un tikai tālāk sākas kaut kāds darbs. Ja, nu, tur atkarībā no kompānijas, kurā ir darboties, ir daudz dažādas pieejas, kā tiek organizēts darbs un kas ir tas galvenais un galvenie akcenti. Un jautājums, vai vispār vajag biroju, tad šī situācija pierāda, ka IT nozare ir viena no pirmajām, kur pateica, ka mēs varam strādāt attālināt, ja nepieciešams, ir ļoti daudzi arī izņēmumi. Ir, pieņemsim, izņēmumi banku sektors un drošības sektors, kur, nu, ja runa par sistēmu uzlaušanu, par naudas lietām, tad ļoti bieži izvēlas neļaut strādāt attālināt, pieņemsim, no Maldīvu salām vai no kurienes, bet, ka tev jāierodas tiešām uz biroju un jāstrādā. Tur nevis gadījumos iet runa par kaut kādām drošības lietām. Ļoti liels daudzums uzņēmumu praktizē, un praktizē bieži vien arī tad, pirms pandēmijas praktizē klasisku kombināciju, ka divas dienas birojā un trīs dienas attālināts un pieņemsim šādas situācijas. Ko darīt tie cilvēki, kuras jums vispopulārākās es paņēmu no angļu resursiem pasaulē, kas ir populārāks, tad programmatūras izstrāde, data scientist, jā, tad data analīze, mums arī kad bija par ekonomiku diskusiju runa gāja par to, ka ļoti liels data apjoms, un tiešām viņš pieaug un vajadzīgi data speciālisti, kas spēj šos datus apstrādāt sakārtot. IT projektu vadītāji, drošības analītiķis, sistēma analītiķi, tīklu analītiķi un arhitekti, jā, datubāzu administrātori, šis populārākais. Tad, kuras profesijas zem IT izvēlas meitenes tieši? Tad visvairāk meitenēm pielicīgākās šķiet grafiskais dizains un user experience. User experience ir tāds ļoti liels virziens tagad, vai ceļš, ka mēs runājam to, ka sistēmas, teiksim, kaut kas izstrādā, bet mēs galīgi viņus nevaram lietot. Nu, kaut kur pogas nav, saskara nestrādā, krāsas nav atbilstošas, attēli kaut kur aizslīd un citas lietas. Tad user experience ir viens no tādiem virzieniem, kur tieši šo tad aiztēmas, tās ļoti kreatīvs un interesants virziens. Programmētājs, informācijas drošības analītiķis, datubāzes administrātors arī un kā arī mobilo sistēmu izstrādē. Tad, ja mēs paskatāmies, ko reāli, tad IT studenti, absolventi no tehnikumiem, no universitātēm dara Latvijā, tad viņi patiesībā nestrādā Latvijā ļoti liela daļa. Viņi skaitās Latvijas kompānijās, kuras patiesībā nav tīras Latvijas kompānijas. Lielākā daļa ir ārvalstu kompānijas, pirms Accenture, PKT Networks, citas. Un viņi strādā uz ārvalstu tirgu, pirms Lauris, viņš savu laiku vilka datortīklus Dominikānā un ieviesu karšu sistēmas. Jānis strādā PKT Networks, kas ir Kalifornijas kompānija Rīgā. Tāpatām birojas viņam ir, pieņemsim, tikpat labi augstprieguma tīklā var strādāt Latelekomā, kas tagad ir TET, Latvijas civilē aģentūra, autentika, nu, reālas darba vietas, pat ir tādas, kur liekas, ka tur nav IT, piemēram, Rimi vai Svetbank un citās, viņas nav tīras IT kompānijas, bet tur ir lielas IT daļas. Un vēl daži iemesli, kāpēc studēt IT, nu, tas ir radošs darbs, nu, šeit es sarkasmu es ieliku, kā programmēt bez kļūdām, bet tas ir radošs darbs tādā kontekstā, ka tev visu laiku jādomā par kādus risinājumus izstrādāt, kādā vienā mēs varam atrisināt. Jums ir tagad ļoti liels virziens ar elektroniskā komercija. E-veikali, atālinātā iepirkšanās, bezkontaktu maksājumi, kā šo te visu radīt, kā radīt saskarnes, lai cilvēki saprastu, lai cilvēki dažādos gados saprastu, kā šīs sistēmas lieto. Tā kā radošums tur diezgan liela komponenta, vairākas kompānijas ir saka, ka mēs testējam tieši radošumu, un pēc tam tikai skatāmies, kādas tīrās IT prasmes. Startautisks darbs tādā ziņā, ka nu, pilnīgi reālas situācijas tādas, ka ir Zoom vai Skype mītingi ar Ķīnu, ar Kolumbiju, ar Āfrikas valstīm, kur IT risinājums izstrādā. Kādām no Eiropas valstīm ļoti daudz mēs izstrādājam Skandināvijas valstīm dažādas risinājumus. Tā kā šīta komunikācija tipiski klasiski ir angļu valodā, ar to jāreķinās, ka darbs arī bieži vien ir angļu valodā, pat ja viņš ir Latvijā,
tad visas sarakstis un visa komunikācija notiek angliski. Un tas ir diezgan starpkulturāls darbs. Un atalgojums, jā, nu, būtu muļķīgi teikt, ka mēs izvēlamies profesiju tikai, nu, neskatoties, vai tur var arī kaut ko nopelnīt. Jā, nu, mēs tomēr domājam, ka nu, kaut kā tā maize ir jānopelna. Un konkrēti spējīgs atalgojums IT nozarē, nu, viņš ir top atalgojums valstī, ja mēs papērtam statistiku, mēs redzēsim, ka ar gada pieredzi jau piedāvājumi ir 1200-1600 eiro mēnesī, 3-5 gadi, 3000, un virs 5 gadi, ja tev plus prasmes, ja tie saucamies senior developer, senior researcher, senior data scientist, tad jau virs 4000 eiro. Man liekas, ka diezgan sakarīgas algas priekš Latvijas apstākļiem, un jāsaka, ka tagad laikā, kad daudz pazaudē darbu, tad IT nozarē, nu, viņš netiek pazaudēt. Speciālistus. Un par kompānijām, kas tad īsti operē Latvijā, nu, kur tad īsti var strādāt, var nosaukt vairākas, es jau nosaucu Svetbank, IF, kas liekas, nu, tā ir banka un apdrošināšana, bet ir, piemēram, IFam ir vairāk kā 100 cilvēku birojas, kas tieši IT lietas strādā. Accenture ir ļoti liels spēlētājs, pasaules lielākā, viena no lielākajām IT kompānijām. Evolution Gaming, kas neizstrādā tie ir datorspēles, bet izstrādā visas azartspēles, kazino, Emergen, Citico, kas izstrādā ļoti daudz risinājumus, D8 Corporation, kas izstrādā maksājumu lietas, protams, Tele2, Dots ar mākslīgo intelektu, piemēram, braucot ar mašīnu, mēs redzam kameras, kuras analizē numurzīmi, tie ir Dots risinājumi ļoti daudzās situācijās. Jā, ZZDAC, LPO grupa, nu, var saukt un saukt, ir par dzelžiem, diezgan daudz moderators nosauc MikroTik, protams, MikroTikls, jā, un vairākas citas šīs lielās kompānijas. Nu, tāds man bija ieskats IT nozarē, katrā ziņā es novēlu pārdomāt savas karjeras izvēles, bet skaidrs ir tas, ka IT speciālis tiešām Latvijā jau tagad trūkst ļoti, un viņi turpinās trūkt, un patreiz IT kompānijas nevarot atrast speciālistus Latvijā, viņiem nākās pat viņus iepirkt no Baltkrievijas, Ukrainas un citām valstīm, lai spētu realizēt šos te uzdevumus, kas jārealizē. Mm-hmm. Nu tā, paldies. Super, super, Gati. Liels tev paldies, principā, pēc šīs tavas prezentācijas. Es esmu gatavs mainīt savu profesiju otro reizi dzīvē. Lai Jā, nu zinām, visi tiešām ir ļoti labi un skaisti izskatās un labas algas un biroja patiešām ir skaisti. Es esmu bijis vairākos no tevis pieminētajiem rādītajiem un viņi tiešām ir, tu iei un wow, man pat mājās tā nav, kur nu vēl darba vietā. Bet es gribu pajautāt vēl uz vienu lietu. Kas ir tā, tavuprāt, garoziņa šai te nozarē un profesijai, kas tomēr katram ir arī, ar ko ir jārēķinās? Lai nav tā, ka tikai viss ir skaisti, parunājam arī par realitāti. Protams, ir skaistās lietas. Kas ir kāda garoziņa? Es domāju, nav slēpjama studijas, nav vienkāršas. Nu, tas ceļš līdz tam IT uzņēmumam nav tik vienkārši. Tāpēc, kad tev ir tomēr jāapgūst vairākas eksaktas lietas, tev ir jāapgūst programēšanas pamata, tev ir jāsaprot mākslīgā intelekta pamata, tev ir jāsaprot vairākas lietas, kas saistītas. Kaut vai liekas, grafiskais dizains, nu, kas tad tur ir īsti, jā, vai grafiskās lietojuma programmas, bet patiesībā tur ir diezgan daudz aspekti, kas saistīta ar pacietību, ar to, ka tu ar mērķtiecību, ka tu gribi pabeigt to dizainu līdz galam, vai tu gribi uzprogrammēt to mājaslapu līdz galam, nu, pacietība ir diezgan daudz vajadzīga šajās te lietās. Un es arī neslēpšu, ka diezgan daudz studenti maina savu profesiju IT studijas sākot, jo ir tas mīts, nu, ka tev liekas, man patika Counter-Strike Go, un man patika vēl šis tas, un man liekas, ka es lietoju internetu, Facebook un citas, un šitā lieta varētu būt. Man, tad, kad tev jāiet tajā otrajā pusē, un tev ir jāuztais jauns Facebook, vai tev jāuzprogramē jauna spēle, tad saproti, ka tur ir, nu, tā, ka tu vari dienām tur sēdēt un taisīt šīs te lietas un dizainēt šīs te lietas. Un daudz studenti un ar tehniku man daudz saprot, ka, nu, ne, šis nav man.
Un tāpēc arī ir tas ir mums arī atbīrums, kā 20% atbirst, varbūt citās Latvijas augstskolās ir pat līdz 40% atbīrumam. Nā, daudz. Studenti tomēr neseņem, nu, tā, nav tā motivācija noslēgt studijas, bet vēl viena problēma, kas mums pēdējā laikā ir tāda, ka darba piedāvājumi jau sākās 2. 3. Kursā, un tas studentiem tā kā pazūda motivācija pabeigt šo visu pasākumu. Jā, jā. Bet tā kā pandēmija ievieš bišu korekcijas to, ka viņi atgriežas, lai pabeigtu studijas. Ļoti labi, ļoti labi. Bet darba tirgu tomēr vērtē arī izglītības šo te aspektu. Tas nav tā, ka tikai tev ir prasmes un iemaņas. Jā, darba tirgu vērtē. Jā. Kaut, ir vairāk jautājumu arī no mūsu skatītājiem Facebookā. Proti, vai taisnība, ka IT speciālistiem mūsdienās ir jābūt ar izcilām angļu valodas zināšanām? Latvijā, jā. Nu, es nezinu, ko saukt par izcilām, bet tev jāspēj komunicēt ar klientiem no ārvalstīm. Jā. Tāpēc arī mums pat studijās ir ielikt profesionālā angļu valoda, lai pilnveidot šīs prasmes, jā, lai iedot terminoloģiju, jo patiesībā, nu, tā nav klasiskā, ne visos gadījumos tā ir klasiskā angļu valoda, tā ir tāda specifiska angļu valoda, kur lietam termins. Bet jā, nu, tas neslēpšu angļu valodu, ir jāzina. Paldies. Evī Rudzīte jautā, vēl tāds varbūt tālāks jautājums. Kāds varētu būt iesākums pamatskolas, vidusskolas skolēniem programmēšanas jomā? Pašai man bija pieredze darboties start.it.lv platformā, bet es saprotu, ka Evī jautā par jauniešiem. Es zinu, ka ir dažādi robotikas pulciņi jau bērndārs laikā, jo tad paši pamats. Padalies no šī skata punktu par karjeras iespējām un zinību apgūšanu jau vēl agrākā vecumā? Nu, personīgi man liekas, ka bērndārzā ir jāmācās zīmēt un vairākas citas lietas. Varbūt, ka uzreiz pie robotikas nav jāķerās, lai gan var praktizēties. Bet tas sākums varētu būt tāds, ka nu, startai tī ir viens no tādām labām iniciatīvām. Mums universitāte ir tāda neklātienas programmēšanas skola, kur tu vari pamēģināt mājaslapu taisīšanu vai programmēšanas pamatus, lai saprastu, nu, vai tev tas virziens vispār kaut cik patīk. Jā, vajadzētu nu, pagaršot, jā, principā to profesiju. Vēl ir iespēja, nu, šī ir karjeras dienā attālināta, bet ir ēnošanas diena. Jā. Es domāju, ka nākamgad viņa būs, viņa ir iespēja var pārēdot kādu IT kompāniju, pastīties, kā tad īsti viņi strādā. Es neteiktu, es nevaru nodefinēt, teiksim, tehnoloģijas, kuras tev skolā vajadzētu jau sākt skatīties. Man liekas, ka tu vari paskatīties, piemēram, kaut vai pamatus grafiskajā zīmēšanā, tu vari paskatīties pamatus programmēšanā, piemēram, Java valodu, vai C-Sharp, vai JavaScriptus, jā, vai HTML valodu, kas tas klasiskais sākums, jā. Lai saprastu, nu, un ja par dzelžiem, nu, tad, es nezinu, nu, lielajā daļā mājās ir kāda datora, nu, var atvert to korpusu pastīties, vai interesēs tur jaukt ārā un padomāt, kas kā strādā, vai nē. Bet tādas receptes pilnīgas, lai, nu, teiksim, tā karjera būtu sekmīga jau no skolas vecumā, es domāju, ka vienīgā recepta ir vienkārši mēģināt jau tās tehnoloģijas skolā un kaut ko uzrakstīt, uztaisīt savu pirmo mājaslapu, uztaisīt, varbūt, nezinu, vienkārši e-veikaliņu WordPress ar WooCommerce. Jā. Vēl viens jautājums no mūsu sevotāja Ernesta. Viņš saka, cik stundas katru dienu no vidēja IT speciālis pavada pie datora? Tā, aptonēs. Atkarībā no virziena. Ir, piemēram, ja tu esi klasisks administrātors, tev varētu paiet savu 7 stundas pie datora. Neslēpjot. Ja tu esi IT projektu vadītājs, tev varētu būt vispār stundas pie datora, nekādas izņemot kādas PowerPoint prezentācijas, kur tu mēģini fiksēt produktus, vai citreiz vienkārši baltās tāfeles, jā, uz kurām tiek modelētas sistēmas, kā mēs darīsim. Bet klasiski, es domāju, nu, vidēji vajadzētu rēķināt nu, kādas 2-3 stundas noteikti. Ja mēs runājam par pasaules un Latvijas tirgu, kā pasaules tirgu novērtē Latvijas speciālistus, tie, kas ir iznākuši ārā no augstskolām? Kādā vērtē viņas kompānijas? Īstenībā vērtē ļoti labi, un tāpēc arī viņus paņem prom. Jā, tas ir viens no radītājiem, jā? Jā, vai nu patiesībā vairākas kompānijas ir pateikušas, ja jūs spējat sagatavot pietiekumu lielu apjomu speciālistus, mēs nāksim jums tirgu iekšā. Pat tā ir bijis, jā?
Jā, nu, piemēram, ja tu gribi Google, tev vajag, nezinu, 3000 absolventu saitī, ja, tad Google atvērs arī Office un sāks makšķerēt. Cik interesanti. Bet tu kā nozars speciālists vien varētu pateikt, cik šobrīd nozarē reāli ir to nosīt brīvo vietu, kur vienkārši nākat studēt, beidzat un reku jums būs darbs uzreiz, nu tā kā, vai arī darbs jau būs otrajā kursā jau? Nu ir tā, ka mums tāds mērķis Latvijā ir 3000 absolventi gadā IT. Jā. Mēs spējam sagatavot mēram 700. Tikai? Tātad, jā, tikai nozarei. Nu, nozare ir mīnus 2300, vai ne? Un to nozare arī nāks kompensēt tos 2300 ar kaut ko. Nu, nozare ir pilnīgi normāla situācija, ko mēs saucam par headhunting, kad visu laiku vienu speciālistu, nu, tu visu laiku maini savas darba vietas, tev pārpērk par labākām algām. Jā. Un tā ir pilnīgi normāla situācija, bet darba vietas, jā, ir daudz. Jā. Mēs varam rēķināt no tā pieprasījuma, jo vajag vismaz 3000 katru gadu. Tad vairāk tūkstoši vietas ir brīvs. Mm-hmm. Vai varētu teikt, ka šai profesijai būtībā no vienas puses neeksistē robežas? Proti, no tāda aspekta, ka labi, tu pieminēji Maldīvas un banku sektoru, kas tāds varbūt sensitīvi daudz informācija. Tāpat laikā es pazīstu dažus programmētājus, kas dzīvo vai nu Balī, viens atkal dzīvo Silīcija ielajā, bet viņi pārvietojas pa pasauli gan daudz. Bet viņi non-stopā strādā un tiešām daudz strādā šie cilvēki. Nozīmē, ka tev nav īsti robežu, tev jābūt tikai internetam ir tajā konkrētajā vietā. Nu, ir tā kustība, ko sauc par nomadu. Un tie ir individuālie darboļi, kas tā kā ņem kontraktu projektus. Ja, teiksim tā, viņi strādā uz konkrētiem projektiem. Viņš strādā vien, jā, tiešām var ceļot kaut kur attālināt strādāt, ja tu dabūn to tiešām kaut kādu workspace, kur tu vari nosēsties un strādāt. Tāda ir pasaulē diezgan daudz vietas, un ja tu vari dabūt sakarīgi internetu, tas ir svarīgi. Tad tiešām arī tev nav robežu, tu vari darboties attālināt ļoti daudzās IT apakšnozarēs. Mhm, mhm. Noslēdzot, ko tu gribētu pateikt potenciālajiem IT studentiem? Tāds tavs nozars profesionāļa vēstījums. Nu, es gribētu pateikt... Jāsaka par smukās runas, bet patiesībā ir jāsaka tas, ja tu gribi vispār, ja tev kaut kas tajā nozarē interesē, nu vismaz, nezinu, liekas, ka varētu būt tava lieta, tad vajag pamēģināt jau saulēcīgi to pagaršanu, ja, pamēģināt Start IT, pamēģināt neklātienas programmēšanas skolas, pamēģināt robotikas pulciņus, aizbraukt uz kādiem robotikas čempionātiem. Nu, robotika arī nav vienīgais aiziet kādām dizaina lietām, paskatīties, kā tur notiek. Šeit ir process noēnots, ja, un saulēcīgi to izdarīt un saprast, vai tas ir vajadzīgs tev. Un tad tiešām saņemties un pabeigt tās studijas, pabeigt tehniku, pabeigt, ja gribi maģistratūru augstāku līmeni, dabūt un iedarboties, jo tiešām otrajā, trešajā kursā jau sekos darba piedāvājumi dažādās jomās. Maizīt būs. Tā kā es novēlu tādu atlaidību, jo tā ir tā lieta, kas daudziem pietrūkst, un to mēs redzam arī attālinātajās studijās, kad ir nu, tā pašdisciplīna, ka liekas, ai, ko tad es jau visu attālinātu, tā es tur esmu jau kaut kā iepucināts Rēzeknē, ko es darīšu. Mm. Bet vajag ņemties šajā nozarē, un tad tiešām tu vari būt tāds neatkarīgs, tev varbūt arī kaut kādas īpašas vajadzības, tu kaut ko nevari izdarīt. Jā, starp citu, tā ir fiziski, bet tu vari ar savu galviņu strādāt, un nevelti tā ir trešā top 3 Latvijas eksporta prece, kas, domāju, jūs aizvien lielāk un lielāk. Mhm, mhm. Es tev absolūti piekrītu, vērojot līdz eksporta segmentu šo te proporcionālo sadaļu, viņi patiešām gadu no gada aug, un tā tendence izstāsta arī, ka nemainīsies, kas, protams, ir pozitīvi, jo mēs spējam iedot milzīgu pievienoto vērtību, ja, ko produktam pakalpojumam, lai nav tā, ka mēs tikai nozāģējam koku un aizvedam, ja, bet mēs varam to jā. Koku arī... Nu, mēs esam simpātiski katrā ziņā visam Eiropas tirgu vienozīgi. To var papētīt katrs savā brīvē laikā, kāpēc. Es jau gribēju, Gati, mūsu sarunu noslēgt. Vēl viens jautājums no Dīdža. Viņš saka, ja jau tikai 700 cilvēku un vajadzētu 3000, tad nav iespējams veidot kopīgu piedāvājumu Google ar Baltijas valstīm. Es saprotu, ka apvienoties. Nav liela attālumu un daudz programmēšanas noteikti caur datoru un var būt attālināti.
Es saprotu, no Digi teiktā, ka proti apvienot spēkus. Lai gan nemalos, Lietuvā ir Google birojas. Jā. Nē, no apvienot spēkus mēs varam starp universitāšu programmām. Pārstāvis jau Latvijā ir parādījušās, kuri starp universitāšu līmenī tiek risināts. Vai tas ir tīri tikai Baltijas ietvaros vai Ziemeļu ietvaros, un tur jāskatās. Bet katrā ziņā kompānijas, nu viņas tāpadās nāks. Vienīgais ir tas, kad mums viss ir saistīts ar dzimstību, vai ne? Un cik tie cilvēki ir, tik viņi ir. Jautājums ir, cik daudz no jauniem studentiem potenciāliem jauniešiem izvēlēsies IT iet, vai tomēr aizies citā nozarē. Un jo vairāk izvēlēsies to IT, jo vairāk mēs spēsim piesaistīt kompānijas, bet nu jau tagad ir 7000, mēs nespējam viņus apvienot viņu vajadzības. Jā. Nu labi, es redzu tevi optimismu, kas ir pozitīvi, jā, tas ir jau labs sākums, un liels paldies, ka piešķīri lūgu un mūsu šodienas tiešraidē padalījies ar nozares aizkulisēm un to, cik tad var nopelnīt, kur var strādāt un kā tas izskatās. Gati, super, paldies tev, lai izdodās. Paldies jums, jā, tiekamies. Paldies. Lieliski, dāmas kungi, mēs nulikā runājāmies ar LLU informācija tehnoloģijas fakultātes dekānu Gati Vītolu.